ārā šis veidu Latvija un, un gravēts. Bija tādi eksemplāri to tiešām? Jā, nu viņš ir. Kur ir? Tas ir ar Made in USA, jā? Jā. Jā. Bet to pats vēbs darīja arī, ja viņš... Nu, tad, kad Krievu laikā... Jā. Slīpā, kā viņš tā iekšā mums piesa. Saliekās kopu. Viņš dārgākais, jo viņa ir ļoti maz. Krievu laiks jau bija ļoti īs. Nu jā, tas ir arī ekskluzīvs šobrīd, jo tas ir arī liecība par konkrēto. Mm. Es tādu rokās neesmu turējusi. Nu, tas, tas bija. To mēdiņījies, jā? Jā. Tas mums ir mēdiņi. Jā. Šis mums ir tas jau klasiskās. Smukulītis. Varbūt tās jūs varat viņu paklikšķināt apkārt, lai viņu varētu redzēt, kā viņš attaisās. Ja? Un tu tur tā poziņa, ko nospiež. No, poziņa, jā, tad būtu otrādi, jo jāskatās ir par šo. Uh-huh. Un tad man praktiski ir šādi. Uh-huh. Un tad būtu jāspiež tā. Un tad viņš noklikšķētu arī domā? Nu jā, bet tagad viņš ne, un tad uh-huh. arī jāsabīda. Un tad viņš pārtina to. Un tad viņš pārtina. Kadru, jā? Ja? Un tad, ja ir vertikāli, tad ir vertikāli. Un tad atkal pārtina kadru. Un tad atkal, jā. Nu tā. Tas princips pasaulē bija jauns. Mm-hmm. Jo neviena kamera toreiz 37. Gadā nestrādāja šitā. Arī, kur ir izgudrotājs operas kapu? Jā. Pagaprāt, ir prātīgi projektori, projektors. Jūtu, jūtu, jā. Nu, capste ir vairumā. Mēs par viņu jau runājām, bet jau kā mums sešiem. Nu jā, un viņš, viņš ir latviets? Nu nē, viņš ir, nu, teiksim, baltvācietis. Viņš ir baltvācietis, bet viņš sevi negribēja uzskatīt. Valciet, ka viņš ir tā kā pasaules pilsonis. Nu jā, jā, toreiz jau bija tā internacionāli, vai ne, un, un tagad ir globalizācija. Tas ir, viņš... Apmēram viens un tas pats. Jā. Nu, ko varbūt uztaisām kaut kādu pilnīgo grupas bildi? Jā. Visi, visi kopā, bet tikai kur, kur ir kaut kāda gaišākā vieta? Minoks, daži. Šitā pat. Jā. Tagad ir mīnus viens puisis. Mīnus viens puisis, jā, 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 jā. Nu, vēl tā lēnām izvērts. Tā lēnām, jā. Jā, strālis tā. Līdz atdurē. Jā, līdz galam. Jā, jā, līdz galam. Un tikpat lēn atpakaļ. Nu, vēl, vēlreiz pamēģin asumu. Asums ir ripīt. Nu, viņam tā kā redzēja ir perfekta. Jā. Labi. Nu, ko mēs tagad? Un jūs droši vien esat šito visu pasākumu arī veidojuši, ja? Kā? Tā neko veidotājs. Ne, jūs esat, ja? Nu, mēs te jā. Es tā kā esmu mūzeja cilvēks. Kā? Korsaks ir to tā vēstumies, kas zina visu par minūkstu. Korsaks? Pēters. Pēters Korsaks. Jā, liels paldies jums. Jā. Žēl, ka tik maz skatītāji. Jūs, jūs
Nejaušite? Es te pilnīgi nejaušu, es atvedu meitu uz dejošanu. Bija jāgaida. Nu jā. Paga, nu, mums jau ir kaut kādi kadri, jā? Cik tad ir? Cik ir? 15. Mēs esam apmēram pusē, jā? Jā. Nu ko, mēs varam darīt tātad divējā dvēlu. Mēs tagad tempā izfotografējam visu filmu, jo mēģinām viņu arī attīstīt. Bet tad jums vajag radoši pieejas lietai. Jums aiziet fotosesiju. Bet tā diezgan ātri, jo mums vēl ir jāatrīst. Jā, mēs to filmiņu varam ziedot, filmiņu noteikti. Labi, nu tad lai viņi izfotografē, jā? Izfotografē. Tā, bet tikai posties kājums, tur visi visu mākotē. Ar vēju ģenerātoru, es nē. Pa ceļām var arī pierakstīties tajā reģistrācijas lapiņā, ja mums pildam. Labi, pierakstīšos noteikti. Un atnākšu vēl citreiz ar ģimeni. Cita reize ir nākošu ceturtdien. Nāciet, lai paņemiet šito tevi. Jā. Par visām sarunām. Ļoti jauki. Un nākošu nedēļa būs tā kā otrais dubuls šeit sarunā. Viņš šoreiz sanāks tā kā ģenerālmēģinājums. Nu tāds. Jā. Bet būs gan arī korsektors, gan Jānis Bērziņš cilvēks, kas pats savām rokām, kurš vēl ir dzīves, kas ir līdzis kopā to minākus, kas ir strādājis reāli. Hei, nu. Viņš ir dzīves, mundrs, brašs, vīrs, kuram jau ir 91, tūlīt būs 92. Pirms radiācijas gēni. Jā, acīm redzot, jā, jā. Bet arī nu, nekas viņa nav salauzis. Jā. Tā. Nu, lūk, un tad viņi abi būs, un tad būs apmēram tas pats scenārijs, kas sākumā mazliet viņu parunā, kas tās, kas tas tāds mīlāks, un kas tas taps, un tā, un tad pēc tam fotosies. Super. Tā, ka tā, ka tiešām nāc. Ļoti iedvesmojoši. Nu? Nu, redziet, paldies. Man tēvs strādāja Vepiņā. Jā. Un mēs taisni divu gadu Anglijā dzīvojām no Vepa. Jā. Viņš bija komandējumā, tur pāris aizsūtīts. Tā kā man šitas... Kuros gados jūs? Tas bija 75. 76. Ko viņš darīja? Viņš tur tieši Vepa produkciju laboja, eksportēto. Jā, ja tur bija cilvēkiem kaut kas sabojājies, ja viņi tirgoja tur, tad viņam vajadzēja tur labot Londonā. Mēs tur divu gadu dzīvojām. Vai ne? Jā. Nu, bet nu tur viņi, tas bija ļoti reti, ka tāda darbiņa bija, bet viņš taisni bija dabūjis tādu uzdevumu. Un gribēja vēl pagarināt, bet mamma teica, ne, paldies, es vēl negribu divus gadus tur. Ārzemē. Tāda ideja. 74, 75, jā. Smaks tas minoksiņš bija. Uz sajūtu. Pilns ar mani. Jā, un viņš tur labi nopelnīja, atbrauca, nopirka Volgu, un es atbraucu sarkano zeķu zāba, ko es gāju uz skolu, un vispār tur bija cirks pa brīdi. Man sautāja pa Anglijas Karolīnu skolā, otrā klasē, pirms mēs arī apgrīzāmies. Anglijā gājās arī skolā? Jā, Krievu skolā, jā. Un tur bija tā, kad poši tur bija. Vēl gāja modernās dejās, tur viņa tā un modernās dejas, tur sudara kopītēs, kurreiz bija Morgan School, vajagās tur modernās dejas. Man jau patika. Bet es atceros, ka es raudāju, ka man gribējās uz Latviju, jo man lēļu ratiņu bija Latvijā. Vienīgais iemesls, ka
Man nebija lēļņu rāta. Jūs teicat, ka tā ir pareizā. Jā, jā, jā. Jo pilnīgi līdz pašām beigām, jā. Bija šausmīgi, kā to visu nolikvidēja. Tā jau bija vistīrākā likvidācija. Tāpat tās, kā tagad viņi visu valsts likvidē. To jau sākās, ka to visu pažūšanu nolikvidēja. Sprīdītas, svētītas, kolosāls mazās. Vefam bija aviācija? Tas ir viens. Jā, vēpam bija viss kaut kas. Aviācija ir decembra tēma. Nu, teiksim, arī aviācija. Negluži tikai vēpam. Un šī tik smukas ar ausakļiem. Jautājums ir, kā mēs tagad to visu atjaunosim, meiteni un zēni. Nu, bet arī viss radošākais un mūsu, ja nākamai pauzei, vajadzīgākais. Es jums varu piedāvāt latviešu biedrības atbalstu. Var to izdarīt caur Latviešu biedrības komisijām, piemēram, iztaisīt kādu komisiju. Tur ir vajadzīgi cilvēki, kas būtu kā jūsu vīra tēvs. īsti gariņi, kur neatlaidīgs rušina uz priekšu to visu. Kā viņam tam vīra tēvam ir veselība? Turās vēl. Viņam tagad varētu būt 75. Tad jau vēl bija 77. Vienalga nav 97. 77. Tad jau vēl varētu. Šitie jau ir tie resursi vēl, vai ne? Šitā paudze, kur vēl nav. Pie kompjūteriem galīgi sadragāti. Kur māk strādāt. Mm.
nopirku arī, man tā latviešu biedrība pieriģistrēta ir vienā arī brīvvalsts laikā celtā īpašumā. Tas ir tāds maģiskākais laiks, kad mēs tiešām bijām pastāvīgi. Tagad jau nekas tāds nav, tas viss ir ilūzija. Aiztaisīs ciet ārzemju bankas, bankomātus un cauri. Viss numirs kā mušas. Turās, turās, nu kur tu? Iedomājies, izrubīsies ārā šitā te elektrība, viss serveri izrubīsies, bankas, naudiņa. Un viss cauri, iestājas totāls bats. Cilvēki sāks viens otru klopēt nost, lai apēstu. Nekādi resursi nav nekur noglabāt, lai varētu. Viss pienāk no ārzemēm, ražošana, pat laukos nav, ko nebūtu, ko paņemt no laukiem. Tur jau var nekas vairs nav iekrāts vai uzkrāts naudiņu. Viss tiek ievests, pat piensaimniecība vai gaļa. Mums ir pasteidzās visu likvidēt. Izvairījās no iespējas.
pie kadriem. Asi, ne asi, visādi, jā. Nu kādi jau būs? Jā. Un lai viņus varētu izvest gaismu un apskatīt, tad vajag izskalot un ieliet, tā teikt, nostupināt tā viņu, ko sauc par fiksāru. Tad, kad mēs minūtes desmit būsim paturējuši, tad tā kāds skalosim un tad varēs apskatīt. Nu, es vadu to latviešu biedrību, var teikt. Latviešu biedrībā? Jā. Nu, ko jūs vadat? Nu, tieši latviešu biedrība man ir. Jā? Jā. Nu, tā nav Rīgas latviešu biedrība. Bet kurā? Nu, tā ir tieši latviešu biedrība. Divi vārdi tikai. Jā. Mums ir mājaslapa. Jā. Labie.lv Nu, mums telpu nav. Jā. Mēs staigājam apkārt un viedalējam telpas. Un kā ne? Ko jūs reāli darat? Mēs, piemēram, latviešu tautas taktikas konkursu tikko noorganizējām. Jā. Un, nu, tajā mājaslapā labie.lv var redzēt. Jā. Kā bija mēs vēl? Labie. Labie. Tā, iedodiem man vienu. Krēslu. Latviešu biedrība pirmie vārdi, pirmie burti taisni.